un viņai šodien ir kļuvis sliktāk. Bet mums bija noruna ar viņu. Viņa vēl nepaspēja izstāstīt tās lietas, ar ko viņa gribēja padalīties vēl ar to kungu, ar kaut kādām lietām. Zināt, tādos brīžos, kad tev ir 89 gadi un tev nav īpaši laba veselība, un tev dzīvē tie tava gājuma cilvēki jau gandrīz visi ir aizgājuši otru pusi tās līnijas, dzīvības līnijas. Tu domā par daudzām lietām, un tu domā ļoti nopietni. Tev pēkšņi ir daudz laika domāt. Un šis cilvēks, paldies Dievam, ka viņa meklē to kungu. Un tā ir patiesa meklēšana, kad cilvēks meklē un ka viņš nožēlo lietas, un viņš grib nožēlot. Un viņš saprot, kad ir konkrēti kaut kādas, nu, ir kaut kādi noteikumi arī Dievam. Un nevar pateikt tā, ka es gribu tā, es ticēšu Dievam. Tā nav. Tad viņš vispār nav Dievs. Un paldies Dievam, kad Dace bija tieši Dace pie viņas, bija acīm redzot Dievas grib šo māmaliņu. Es saku, viņas tā saruna ar viņu priekš manis bija, kā lai pasakt, man bija ārkārtīgi liels savienojums pēc šīs sarunas. Nu, tā nebija tāda vienkārša saruna, tā bija atzīšanās, tā bija nožēla, tā bija, nu, beidzās viss ar prieku. Un man šī māmaliņa, viņa ir šī Irma, viņa ir tā kā tāds balodīts, kas liecina, kas atlido par, zinat, kā pie Noā, šis balodīts atlido atpakaļ ar zaļo zareņu, šis zaļais zareņš, šis dzīvības zareņš. Ja mūsu māmaliņas, Latvijas māmaliņas šādā veidā sāks nožēlot savu dzīvi, un pirms aiziešanas viņas ieliks Dieva rokās šīs nākamās paudzes, savus dēlus, savus mazbērnus un vēl šos astoņus mazbērnus. Un tas ir... Par kungu, cik mēs vispār domājam par to, ja? Un mēs mēģinām savu dzīvi kaut kā sakārtot, mums nesanāk. Un kāds pat ir ļoti bagāts, ko mēs domājam, ka tā galvenā lieta dzīvē. Un kāds ir ļoti bagāts, viņš ir nelaimīgs. Viņam ir kāda slimība, viņam ir bērni slimība, viņam ir kaut kāda vat, sieva dzer vai vēl kaut kas ir... Un kamēr viņš tur lielās lietas kārto, kamēr par viņu raksta avīzēs, a viņa sieva čaka ielā ņemās ar večiem. Arī tā ir, es jums pateikšu, tās reālas lietas tagad. Man to cilvēks stāsta, nu, nožēlojuši to lietu. Atstājis savu sievu, pirmo dienu sievu, zinat, kā vīri teikts par sievām? Neaizmirst savu jaunības dienās ņem to sievu, neaizmirst, jo tās lūkšanas var tikt neuzklausīts. Tu biji neusticīgs, un tur varbūt neusticība. Tad, nu, tu, kur tu sēto, tu pļauj, tur impatnē lieta, tas ir jānožēla īpaši. Tā ir cietsirdība. Bet tā tas ir ārpus tēmas. Šoreiz gribēju teikt par šīm māmaliņām. Un, ja Latvijas māmaļas, viņas sāks likt šajos, iedomēs, viņai divi dēli, viņai pašai tikai divi dēli, bet viņai ir seši mazbērni. Un astoņi mazbērni. Un, kad es viņai prasīju, vai jums bērni ir, viņa man teica, mana bagātība. Vai, viņa saka, varbūt tas tā nebija labi, ka es tā saku. Es saku, nē, tas ir ļoti pareizi, kā jūs teicāt. Jo nav lielākas bagātības par cilvēku. Nav lielākas bagātības par bērniem, kas ir no tevis, nu, iznākuši. Ko tu esi atdevis sevi, lai šie bērni būtu. Bet viņai šajā dzīves periodā atnāk tāds patiesības vilnis tāds, ja? Ka viņa grib sakārtot lietas, un nevis tur mantības, un nevis tur kaut kāds mantojums rakstīt, viņa domā par Dievu. Viņa domā, kāpēc viņas tēvs un viņas māte tik maz viņai stāstījuši par Dievu, ka viņai šodien būtu citādāk. Un ja viņa būtu stāstījuši, viņa būtu iemācīja dzīvot citu dzīvi, tad viņa būtu iemācījusi saviem bērniem, ko arī viņa nav izdarījusi. Viņa bijusi it kā ticīga brīžam, kaut kad gājusi, nu kā latviešu, standarta latviets, ja? Izeju uz ielas un paprast, vai tu tici Dievam? Izeju laukā, mēs esam mēģinājuši. Katrs otrais, trešais saka, es esmu luterāns, man vecāki luterāņi. A tu eji baznīca, cik bieži tu eji? Nu, uz Ziemassvētkos kādreiz aizeju. Bet tā es luterāns esmu. Tāpat tās katoļi atbild. Bieži vien, jā. Es nesaku, ka visi. Bet daudzi ir katoļi un luterāņi ļoti karsti un ticīgi, un tādi, kas patiešām to ticību tur. Bet ļoti daudzi, diemžēl, mūsu tautā ir tādi, kas, zini, dzīvo uz vecvecāku augļiem.
Ja? Tā kā uz spilveniem, man domā, ka tas tā izies cauri. Nē, mēs katrs atsevišķiem Dievu priekšā. Un tāpēc ir svarīgi atstāt savām paudzēm šo patieso Dievu, šo ceļu, šo dzīvību, atstāt, lai tas bērns var pieķerties tur un iet pa šo dzīvi. Un tāpēc es saku, man liekas, ka šī mamma, viņa ir kā tāds Latvijas atmodas balodīts, vai kā var teikt. Man, it kā, man likās, ka man Dievs tā kā parāda, ja? Viņš saka, es modinu augšā. Ja es nevaru atmodināt, nu, varbūt pat kalpotājs kaut kāds, vai kaut kāds, nu, ir cilvēki. Tev es šodien lasīšu, te ir rakstīts, ka jūs man, Jēzus saka tā, jūs mani meklēsiet un tomēr mirsit savos grēkos. Tad ir cilvēki, kas meklēt kā Jēzu, bet vienalga mirsit savos grēkos. Un kāpēc tas ir? Jo te tālāk ir rakstīts Jāņa evaņģēlē 8. Nodaļā. Ja jūs neticēsiet, ka es tas esmu, tad, nu, Dieva dēls, ja? Jūs mirsit savos grēkos. Ir cilvēki, kuri iet pakaļ, iet kā Dievam, bet viņi īsti netic. Šī māma arī savā dzīvē gājusi pakaļ, un viņa gājusi arī pie sādiem ekstrasensiem. Nu, kā jau visi cilvēki? Nu, pie zīlniekiem, nu kā ir? Tāpēc, ka, ja tev dakters to pasaka, nu, ko tu darīsi? Ja? Dakters pasaka, pie ekstrasensiem. Nu, ko tu darīsi? Nu, cilvēks, nu, kā, viņš klaus dakteri, nu, cits nav neviens, ka paklausīt. Un notiek, nu, nepareizas lietas, tāpēc, ka nav patiesība. Bet es ticu, ka tā, šī māmuļa, kopš tās dienas, kad mēs satikāmies, kad mēs kopā lūdzām, kad viņa daudz ko nolika Dievu priekšā, un līdz šeitdienai, viņa patiešām, viņa noteikti ir lūgusi par saviem bērniem un bērniem. Ja es viņai liecināju par sevi, man ir izlūgus vecāmāte. Ne vecāk, vecāmāte. Un viņa man šo to vismaz bija stāstījusi par Dievu lietām. Arī nepārāk daudz. Arī es varbūt gribējusi, lai viņa būtu nodavusi man savu kaut kādu pieredzi. Bet, diemžēl, mēs bieži nododam savu pieredzi, kā cept pankūks, kā cept maizi, kā slaucīt grīdu, kā mazgāt veļu, ja? Bet mēs nenododam šo pieredzi, kā lūgt Dievu, kā iet viņam pakaļ. Mēs it kā kaunamies par to runāt, bet tas ir svarīgāk nekā mazgāt veļu. Vai ne? Jūs esat mani? Tā ir? Vai ne? Un es ticu, ka Dievs vienkārši parāda, ka šādas māmiņas kaut kur, viņas lēnām rosās augšā, Dievs modina augšā šos cilvēkus, viņš iet pie visiem, viņš modina, ko viņš var augšā uzmodināt. Bet ja šī māmuļa tagad atdod visu, tad ir divi dēli, seši mazbērni, tas jau ir 8, un vēl 8 mazbērni. Viņa 16 cilvēkus, 16 dvēseles iedod Dievu rokās no visas savas sirds, un viņai ir garīgas un juridiskas tiesības to darīt, jo viņa ir celms. Viņa var pateikt, tie ir kauls no mana kaula un miesu no manas miesas. Nopietni atzēt darīt. Es man ļoti bieži jāpārdomā vēl joprojām par šo māmuļu. Jo... rakstvietu, kur, kad zinat, kad Jēzus dzimst, ja? Tur ir šis vecais vīrs, Simeons, laikam, ja? Kas, kam bija, viņš nevarēja aiziet pie tā kunga bez tā, ka viņš nebūtu saticis šo te, ka viņš Jēzu nebūtu turējis savās rokās, nebūtu viņus svaidījis un nebūtu viņus svētījis. Un tur bija vēl viena sieviete, kas kalpoja daudz gadus ar lūkšanām un gavēņiem. Un man tāds sajūta, ka tā ir šo te divu cilvēku tā kā tāds tēls šī māmiņa priekš. Manā dzīvē viņi sastopās tādā veidā. Man Dievs ir kā runā, jo mēs vienas otru satiekam, un zināt, kad šīs situācijas, kā mēs satiekam, kas ar mums notiek, kā mēs dzīvojam, kādas situācijas ar mums notiek, tas nav tā patās. Faktiski, caur šīm situācijām runā Dievs. Un nepavēlti šeit ir, Jēzus saka tālāk, Jāņa evaņģēlē 8. Nodaļā, viņš saka, Jēzus sacīja, kad jūs cilvēka dēlu būsit paaugstinājuši, tad jūs sapratīsit, ka es tas esmu un ka es neko nedaru no sevis, bet runāju, kā tēvs mani mācījis. Ļoti bieži cilvēkā, kas tevi blakus, vienkārši tev šo cilvēku runā Dievs. Un Dievs ir šo cilvēku tev piesūtījis klāt, bet tu neredzi, tu redzi šo realitāti, tu neredzi, kas ir aiz tā. Un bieži vien ir cilvēki, kas Dievs mūs sūta vienu pie otra. Un mēs nesam tur Dievu, un šīs situācijas vispār tā ir vienkārši saruna ar mums. Dievs runājās ar mums caur šīm situācijām. Bet mēs joprojām neredzam. Mums ir acis, kas neredz, un ausis, kas nedzird. It kā jā, un it kā nē.
Bet viņš saka, ja tu ieraudzīsi, ja tu paaugstināsi šo cilvēku dēlu, nu paaugstini šo cilvēku sev blakus. Ieraug viņā Dievu arī. Nē, es lepnas, nedomā, ka tu esi labāks, un tu vairāk zini, un tev vairāk zini. Un iedomā, šis cilvēks kaut ko tur izdara, oh, tas viņš ir slikts. A tu padomā, kāpēc tas tā notiek? Varbūt, ka tas vienkārši tev pārdoms, a kā tev ir? Varbūt, ka tu tagad pļauj to, ka tu esi sējis, un tev jāpārdomā, kādas sēklas tavā mutē, kādas sēklas tavā sirdī. Saprot? Šīs te nopietnās lietas. Šie pēdējā laika ir tuvu, pareizi, kā Orenis ar šo te mācītāju Oļģā gabi divi runāja. Viņi arī izjūt, viņi arī cenšās tagad braukt, ja viņi saka, ka drīz būs laiks, ka nevarēs vairs nekur aizbraukt. Viņi brauc un sēž šo vārdu, jo drīz nebūs tāds laiks, jo pēdējais laiks ir tuvu. Līdz ar to notiks dažādas arī vajāšanas un kaut kādas lietas būs. Un mēs zinām, ka daudziem mūsu mācītājiem vispār jau ir daudz gadus aiztaisīts vairākas valstis, ka viņš nedrīkst iebraukt. Nu, ko šis mācītājs var kaut ko tajā valstī izdarīt? Jūs padomājat, tas ir smieklīgi. Pareizi, ja? Nu, mūsu vecākais mācītājs. Viņš ir varens garā, bet vispār viņš ir neliela auguma vīrs, riži, matiņiem, tā kā Dāvids, ja? Kā mēs lasām pa viņu, ja? Bet viņš var pateikt, ot, barikāžu laikā nebija tāda daudz mācītāja, kas uzkāpa uz barikādēm un teica mūsu tautai, tā zem, kas nožēlo savu grēks, Dievs viņu dziedinās. Tauta, kas nožēlo savus grēkus, to zem Dievs dziedinās. Un viss pilnais barikāžu laukums, doma laukums, skaita nožēlas lūkšanu. Kādā valodā latvieši skaitīja to lūkšanu? Krieviski. Jo neviens letiņš augšā nekāp. Bet viņš uzkāp. Viņš daudz gadus nezināja. Mēs to filmu parādīsim. Viņš ir internetā, viņa ir iekšā tā filma. Nu, dokumentāla filma. Tajā laikā, man, tie bija mani pirmie braucieni, kad tas viss notika, tad es pirmās reizes braucu uz Rīgu, uz dievkalpojumiem. Tā bija mana dzimšana, nu, garīgā, tas laiks. Tad pa Rīgu tanki brauc, tas bija tieši tas pavasars, tieši tas gada sākums, gada beigas, faktiski. Un pēc tam, pēc daudziem gadiem, viņam kāds vīrs, kāds no viņa kalpotājiem, kāds no viņa sekotājiem, kāds no viņa pat mācītājiem, atklāja viņam. Tu zini, mācītāji, kā es redzēju tev pirmo reizi, kā es ieraudzīju. Pirmo reizi es tev redzēju 91. Gada janvārī, barikāžu laikā, doma laukumā, kad tu stāvēji ar saviem slavētājiem tajā augstajā dienā, un es uz tevi skatījos caur snaipera actiņu. Man uz tevi bija jātēmē, un pēc pavēles man bija jašauj, ja kas. Es pirmo reizi tevi redzēju tur, un man pārsteidz, ko tu tur darīji. Sapratu, dažkārt ir tā, ka viens cilvēks var kaut ko, var ar savu drosmi, var kaut ko izdarīt. Šodien šo cilvēku latvieši teica, viņš krievs, un viņš kāds tur un kāds tur. Ja, bet bija laiks, kad neviens letiņš tur neuzkāja. Nē, nu, bija, kas bija tajā laukumā, viņi bija gatavi ar ieročiem. Bet sapratu, tur šoreiz nevajadzēja ieroči, šoreiz vajadzēja garīgu spēku vajadzēja. Un tas garīgais spēks apturēja tankus, Lukas bija. Tad, kad latvieši visu tajā lielā laukumā kopīgi nožēloja grēkus, Rīgas sirdī, doma laukumā, notika jocīgas lietas. Saprotiet? Un pēc tam ļoti, nu, es varu teikt, ļoti daudz cilvēku meklē Dievu, kā jau daudzās baznīcas. Pēc tam atkal, kas notiek? Cilvēks iet savā dzīvē, Dievs viņam palīdz kaut ko uzcelt, kaut ko izdarīt, viņš kaut ko labu izmaina savā dzīvē. Viņam vairs Dievu nevajag. Viņš vairs nestaigā tā pakaļ Dievam. Kāpēc? Viņam vairs nav laika priekš Dievnam. Viņam vairs nav laika atnākt pakalpot. Viņam nekas nav laika, viņam vairs. Apriekš kam tev ir laika? Priekš kā tu dzīvo? Un tad atnāk šie 89 gadi, kad tu sēdi un domā, a kā viņi pagājuši? A kā man tikties tagad ar kungu? Un katrs cilvēks šajā vecumā grib tikties ar kungu. Neviens negrib iet tajā pa kreisi. Visi grib iet pa labi. Pareizi? Kurš grib iet pa labi? Es gribu iet pa labi. Es arī gribu iet pa labi, jā. Un tāpēc mēs esam kopā, lai mēs kopā iet pa labi. Un mūs citu jāuzmundrina, lai mēs nepazaudētu šo ceļu, jo viņi var arī pazaudēt. Un tas ir labi, ka šī mamma šais dienās viņa meklē šo te sarunu ar Dievu, viņa pati viņai liekas, gan jau Dievs viņu dzirdē, bet viņai liekas, ka vajag vēl kādu. Viņa aicina mācītāju. Un mēs kopā tas lietas izrunājam, kas viņai svarīgs. Bet ir viena lieta, viņa šodien ir slimnīcā. Un es braucu visu ceļu, un es domāju, un es lūdzu Dievām, lai Dievs dod viņai laiku, jo viņa gribēja vēlreiz tikties ar mani. Un es šorīt esmu lasīju rakstiet par te Jāņa evaņģēlijā, kur Jēzus runā arī par to, par Lāceru. Tur ir tālāk runa iet par Lāceru.
Un, ja jūs zināt, ka viņš tad, kad Lāceram bija jānāk laukā no, šī te kapa, visi jau bija viņu ielikuši kapā, visi jau bija 4 dienas, ja viņš tur jau smirdēja un viss. Un Jēzus pirms tās, pirms viņš saka, Lācer nāc laukā, viņš saka interesantu lietu. Nevar tagad ieraudzīt uzreiz, bet viņš saka, kad, nu, viņš it kā saka, lai, tā kā, lai, nu, Dievs, tu dzirdi mani un, nu, paklausi mani, bet tā pašā laikā viņš klusus saka, ka Dievs, es jau zinu, ka tu manis paklausīsi. Bet es to saku viņu dēļ, cilvēku dēļ, ja? Lai viņam arī būtu ticība. Ja? Tas ir interesanti. Un es arī gribu teikt tā, ka es ticu, ka Dievs, tu paklausi, tu esi dzirdējis šīs sarunas. Tu zini, ka varbūt viņa kaut ko patiešām, tas varbūt ir Dievs, varbūt visi jau piedevs no tā, ka viņa patiesi viņu meklē. Var meklēt, nu, drusku mākslīgi, kādā veidā. Var meklēt it kā Dievu, bet negribēt mainīties, saprot? Negribēt izmainīt savu dzīvi. It kā jā, jā, tu nāc, un faktiski tā ir tāda iekšēja ļoti dziļa, bet viltība. Un to zini tu, un to zini Dievs. Citi nezina, varbūt citiem izskatās ļoti visbaigi forši. Bet citi nezina to, ka tā ir viltība. Un es ticu, ka šī sieviete, viņa patiesa, viņa ļoti patiesa, viņa to, tā, kā es viņu runāju, viņa ļoti patiesa meklē, viņa ļoti patiesa šodien meklē Dievu. Lai ir kā ir bijis šeit dzīves laikā, bet to viņa nožēloja. Un Dievs viņai taisa jaunu ceļu. Un tagad viņa ir slimnīcā. Bet, nu, tāpēc es aicinu draudzi. Ar to, ka viņa aicināja mani kā mācītāju. Un ka viņa faktiski tā lūkšana, ko mēs kopīgi lūdzam, es viņu uzskatu tā faktiski ir atgriešanās lūkšana, lai gan viņa laikam jau, viņa iekšēji bija atgriezies jau ātrāk, varbūt, jā, jau tur, nu, tā šīs ciešās un sarunas nopietnās ar Dievu, tās rada šo ceļu starp debesīm un zemi. Un es teiktu tā, ieņemam viņu savā draudzē šodien, jā? Kāpēc? Viņai ļoti svarīgi tas ir. Dievs nāk pakaļ draudzē. Tas ir ļoti svarīgi viņai. Lai viņa ir Jēzus Kristus vārdā, mēs sakam Tēvs, lai viņa ir ierakstīta mūsu draudzē. Un mēs kā draudze šodien, mēs varam Jēzus Kristus vārdā stāties pretīm visiem uzbrukumiem, un lai šīs cilvēks, lai šī dvēsele nodzīvo šīs zemes tik, cik Dievs dod. Nevis, varbūt kā vēlns ir izdomājis. Tas nekas, ka viņa 89 gadi. Ir cilvēki, kuri dzīvo līdz 100 un vēl vairāk gadiem, pareizi. Jautājums, ko Dievam, svarīgākais ir, lai viņi izdara to, ko Dievam vajag uz šīs zemes, lai viņi izdara. Varbūt, ka viņai vēl, jā, varbūt viņai vēl kaut kāds lūkšanas vajadzīgs ir vēl veltīt vēl par saviem mazbērniem vai ko, mēs nezinām. Bet viņa ļoti gribēja vēlreiz runāties ar mani, jo to vakar bija vēls. Un viņa bija tā kā noguris no sarunas. Tāpēc piecelījāmies kājās tagad. Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs nākam šodien tavā priekšā. Un mēs liekam tavā priekšā, kungs, šo irmu. Mēs liekam tavā priekšā šo dvēseli, šo irmu, ko tu esi devis mūsu ceļā Jēzus vārdā. Un mēs lūdzam, kungs, kur ir mūsu sirdī, kur ir mūsu mums blakus, kungs, kuri varbūt arī kaut kur klejo, kuri varbūt arī liekam, kungs, tavās rokās. Bet īpaši lūkšana mums tēvs ir pie tā, lai šī, ka mēs ieņemam šo sievieti, mēs paziņojam garīgajā pasaulē, mēs kā draudze paziņojam garīgajā pasaulē, ka Irma Stanta ir mūsu draudzes loceklis Jēzus vārdā, un vēlnam nav varas par viņu Jēzus Kristus vārdā, jo mēs kā draudze iestājāmies par viņu, un Elles vārtu neuzvar draudze, ko Kristus ir cēlis. Jēzus vārdā mēs stāvies pretī šim velnišķīgajām viltībām Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, kungs, lai ar viņu notiek tikai un vienīgi, kungs, tavs prāts, kā debesīs, tā arī virs zemes, Jēzus vārdā, viņa vairāk nav viena, viņa nav viena, viņa nav āvs, kas ir aizklajojis, viņa ir kopā, viņa ir šeit kopā ar mums savā garā, Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies tās, ka tu vāc kopā, Latvijas āvis, mēs tev pateicamies, kungs, un mēs kā draudz atveram savus vārtus, savus draudzes vārtus, savus durvis, altāra durvis mēs atveram Jēzus vārdā. Kungs, lai nāk šeit katrs, kam saust, lai atnāk katrs, kam ir grūti, lai atnāk katrs, kam vajag tavu palīdzību Jēzus vārdā. Un šodien mēs liekam vēl un vēl šo irmu tavās rokās Jēzus vārdā, lai aiziet Jēzus Kristus vārdā visu šīs sāpes. Jēzus vārdā, lai aiziet prom sāpes, jo šīs sāpes ir krustā izciesas. Jēzus
Jēzus vārdā, mēs stājamies pretī pret šo jostas rozi, Jēzus vārdā viņi nokrīt, lai nokrīt un izžūst Jēzus vārdā, lai pazūd, pa vienu ceļu viņi nākos, pa daudziem lai aiziet Jēzus vārdā, saskaņā ar to kunga vārdu, pa daudziem lai aiziet, pa daudziem lai aiziet, visu šīs burvestības Jēzus vārdā, oh, rabasīdā, bākā šītījā, lorobasījā, lai pazūd Jēzus vārdā, lai pazūd Jēzus Kristus vārdā, nav viņa jācieš mokas Jēzus vārdā savas vecumdienās Jēzus vārdā, rabasīdā, bākā šītījā, Jēzus vārdā, kungs, rabasādā, bākā šatājā, mēs runājam uz viņas rokām, uz viņas locītavām, Jēzus vārdā, lai viņas iztaisnojas, lai iztaisnojas šīs locītavas Jēzus vārdā, basādā, bākā šītījā, šorandā, basādā, bākā šītījā, bākā šītījā, halleluja, slava Tev, kungs, slava Tev, kungs, ka Tu uzklausi mūsu lūkšanas, mēs Tev pateicamies Tavs, ka Tu esi atklājis šo gudrību, Tu esi atklājis šo noslēpumu, ka lūkšana pati savā spēkā padara savu darbu, kungs, mēs ticam Tev, mēs ticam Tev, mēs ticam šim vārdam, ka šī lūkšana padarīs savu darbu šai pilsētā, mēs Tev pateicamies, kungs, ka šī pilsēta vairāk nav katls, un tās iedzīvotāji nav gaļa, Jēzus vārdā neviens vairs nevārīs šo katlu Jēzus vārdā, es Tev pateicos, Tevs, ka Tu nāc kā ķēniņš, un Tu mīli tautu, Tu mīli katru vienu, kas ir pakrīts, mēs Tev pateicamies, Tevs, mēs Tev slavējam par to, halleluja, slava Tev, ka Tu izmanto mūs, mēs Tev pateicamies, amēn, un Tu var ielikt šajā brīdī savā sirdī arī kaut kāds cilvēks, kas nav atgriezušies, kas varbūt meklē, un Tu varbūt es daudz kaut kur runājis, viņi nav uzklausījuši, bet šis ir īpašs laiks tagad nāk, daudzi meklēs to kungu, un būs savādāk nekā kādreiz, amēn, apsēžamies, halleluja, halleluja, lai Irmas tantei ir vislabākie dakteri šodien, un lai dakteri neko nesajauc, un ja viņi ir palietīvā, kur viņi ir, palietīvā, ne, terapija, intensīvā, Jēzus Kristus vārdā mēs svētām šos intensīvās nodaļas, visus darbinieks, visas medmāsas un dakteris, lai viņiem ir gudrība, un lai eņģeļi tur staigā, un lai viņu sirds ir atvērts, kungs, cilvēku dziedināšanai, un nevis, lai nav prieks par aiziešanu, jo tur ir dažkārt dažādas lietas. Man vīrs tur bija, un tur ir, diemžēl, ir dakteri, kur paši netic, ko viņi dara. Lai Dievs svētie viņus, lai viņi arī atrod, ka to kungu šie dakteri, un lai eņģeļi ar viņiem staigā. Halleluja, un patiešām es ceru, ka ja tas kungs būs tā vēlējis, tad mēs ar Irmastānti vēl tiksimies sarunā, nu, ja nē, tad tas kungs, lai viņi paņem savās rokās. Amen. Bet viņi ir uzspējusi ļoti labu lietu izdarīt. Lai Dievs dod mums katram to izdarīt, to jau tagad, šodien, mēs daudz vairāk iegūt, ja mēs šodien to darīt, tikpat nopietni, kā viņi to dar savās pēdējās dienās. Nevajag to atstāt uz pēdējām dienām, jo tu var uzspēt, tu var neuzspēt. Tu nezini, kā tur ir, cik tas tavs laiks ir. Teikt, cik laiks ir īss un viltīgs un ļauns. Un tev tik liekas, ka vēl un vēl un vēl, bet mēs nezinām, kāds mūsu dienas ir. Ja? Un tad Jāņa evaņģēlijā 8. Nodaļā, tur patās 51. Pantā ir teikts, patiesi, patiesi es jums saku, ja kas manus vārdus turēs, tas nāves neredzēs ne mūžam. Tad par vārdiem kādas trīs lietas ir. Ja jūs paliekat manos vārdos, 31. Pants bija, jūs patiesi esat mani mācekļi. 37. Pants. Es zinu, ka jūs esat Abrahāma dzimums, un tomēr jūs mani meklējat nokaut, jo maniem vārdiem jūsu starpā nav vietas. Ja mūsu starpā viņa vārdiem nav vietas, faktiski tā ir tāda nostāšanās pret Kristu. Jo mēs nedarām. Ko nozīmē paturēt viņu vārdus? Paturēt viņu vārdus nozīmē, ka mēs savā dzīvē viņus izmantojam un darām tā, kā viņš ir teicis. Ja? Teiks ir, teiksim, nu, mīl savu tuvāko. Nu, tagad ir grūtības. Kurš ir tas tuvākais, kurš būtu jāmīl, kurš nebūtu jāmīl. Un ko nozīmē mīlēt? Un tur ir tādām pārdomām jābūt. Dusmas nav no Dieva. Naids nav no Dieva. Slepenas tādas lietas, kaut kas noslēpumas, tas ir kā burvestība. Daudz, daudz, daudz gudrība šajā grāmatā. Un svētais gars tie vedīs par šiem gudrībām no viena pakalna uz otru pakalnu. Un tu iemācīsies savā dzīvē ļoti daudz labas lietas. Kas no Dieva ir, dzird Dieva vārdus.
Tāpēc jūs nedzirdat, ka neesat no Dieva. Kā var kļūt no Dieva? Viņš jāpieņem ir, jāpieņem viņa vārdi. Jācenšās tomēr savā dzīvē izmantoties, nevis vienkārši tā. Vai arī, tieksim, otrs variants, Dieva vārdu zin, un tad izmēra visu laiku citus, un pats sev ne, vai ne? Staigā mērlē, tā, stādām jābūt, ir nedrīkst dusmaties, ore, kur tur dusmīgs tur sēž, kurš tās dusmīgs sēž? Visas reizes smaidi, ja? Dusmas nav no Dieva. Nevajag tad dusmot, kā nevar dusmoties? Nu, jāpadomā, kāpēc tās lietas notiek kaut kādas, jā, varbūt, varbūt ir jāpārdomā. Man arī dzīvē, jo es vecāk kļūst, jo, nu, senāka kļūst. Ja? Kā tas notiek tagad? Tuvāk savai... Nu, jā, es nerunāšu par to. Tātad, Dieva vārds paturēt. Dieva vārds paturēt. Un tepatās ir arī, tepat tālāk ir arī, man šis jāņemēt, lai šorīt tā kaut kā ļoti patika palasīt un par viņus grib runāt. Tad Jēzus tālāk 9. nodaļā saka, te ir tāds notikums, tad viņš iet un ierauga slimu cilvēku, kas bija no dzimšanas neredzīgs. Viņam mācekļi jautā viņam, rabi, kas ir grēkojis, viņš pats vai viņa vecāki, ka viņš neredzīgs piedzimis. Mums arī bieži vien ir ļoti liels jautājums, kāpēc kaut kas notiek ar kādu bērnu vai kaut ko, vai piedzimis, vai tev vienkārši kaiši kaut kas, vai kaut kas notiek dzīvē, kurš ir grēkojis. Nu, it kā jau ir, tas moments ir tāds, ka jā, nu, ko grēkojis, tu neesi gājis Dieva ceļš, tad tev kaut kas notiek, ne tas, ko vajag. Bet, ja es šajā gadījumā atbildu tā, ne viņš ir grēkojis, ne viņa vecāk, bet Dieva darbiem vajag parādīties viņā. Un cik ļoti bieži ir tā, ka mums patiešām dzīvē kaut kā neiet, kaut kas notiek, vai saslimst, vai kā, un cilvēks, ko viņš dar, viņš sāk meklēt Dievu. Ja? Un šeit ir tā, ka jā, ka viņš tad šeit ir šis notikums, ka šis tēvs atkal, viņš ir sastaps Jēzu, un viņam ir šī saruna ar Jēzu. Jautājums, kāpēc? Vai tas ir nejauši, negadījums kaut kāds? Vai tas tomēr ir tēva sakārtots pasākums, ka īpašā laikā šis tēvs satiek Jēzu? Kamēr es esmu pasaulē, es esmu pasaules gaisma, Jēzus tālāk saka. Nu, te tad notiek, kā šī dziedināšana notiek, ļoti vienkārši. Viņš saka, ej, mazgājies tur tajā ūdenī, tajā upes ūdenī, mazgājies, un tu būsi redzīgs. Uz dīķi, jā, uz dīķi bija, jā. Viņš aizgāja un pārnāca redzīgs. Un tad tur tālāk liels notikums ar tiem farizējiem, ar visiem, ka neticēja, ka pēc un kas un kā, un negribēja, ka viņš runā, un viņš runāja tomēr, bet viņam bija viena lieta, ka viņš tomēr, viņš pat nezināja Dievu, viņš nepazina Dievu, tā kā, viņš nepazina Jēzu, tas, kas kļuva redzīgs, tā kā no sākuma, jā. Un vecākus sauca, tur sinedrīs priekšā un prasīja, un kāpēc viņš, vai viņš pat tiešām ir dziedināts, jo cilvēki neticēja pat tam, jā, ka tā, kā tas var būt, jā. Un pēc tam, kad viņa otrreiz pasauca cilvēku, kas bija neredzīgs bijis, un sacīja viņam šie tiesātāji, dod Dievam godu, mēs zinām, ka šis cilvēks ir grēcinieks. Tad tas atbildēja, vai viņš ir grēcinieks, to es nezinu, vienu es zinu, ka es neredzīgais tagad varu redzēt. Ko viņš ar tevi darīja? Kā viņš tev atvēra tavs acis? Un viņš tiem atbildēja, es jums jau teicu, bet jūs neesat klausījuši. Kāpēc jūs to vēlreiz gribat dzirdēt? Jūs taču negribat kļūt par viņa mācekļiem. Tad daudz klausoties Jēzus par Jēzu, un Jēzus darīja tos brīnums ar kļūt par mācekli, tur var noticēt. Tāpēc stāsti šos notikumus, lasi pats un stāsti citiem. Un tā. Un par šo te jautājumu, kurš ir vainīgs, kurš ir grēcīgs, kurš ir bijis vainīgs, kur grēks ir darbojies uz šiem bērniem, uz šo bērnu, kas bija neredzīgs. Uz to viņš atbild 39. pantā. Viņš saka, uz tiesu es esmu nācis šī pasaulē, lai tie, kas neredz, kļūstu redzīgi, un tie, kas redz, akli. Tad tur viņš atnāk taisnību ieviest. Viņš atnāk, principā, Jēzus atnāca runāt uz šo zemi par tēvu, kad ir tēvs,
Bet tēvs ir, kā Orens teica, ne tikai mīļš, bet arī tāds, kura vārdu vajag ievērot un vajag domāt par to un vajag nopietni savu sirdi papētīt, jo ir lietas, ko neviens cits nezina, kā tikai tu. Un vai tas ir pareizi vai nepareizi, pat cilvēks, kas nepazīst Kristu, viņām ir sirdsapziņa, saprot? Un tā sirdsapziņa runā, un tu zini, ka nav labi, un tu zini jau tos moments, kā tu ej klāt tam grēkam, tu zini jau to. Bet te ir, tad ko viņš teica? Ja tu netur manus vārdus, jūs vienkārši meklēsiet, un tu neturēsi manus vārdus, un tu mirsi grēkos. Ja tu nevar tik galā ar grēku, tad jautājums, cik tu tur to vārdu, cik tu vispār viņi grib, nu, ieturēt, paturēt sevi. Ja, jo tad, kad tu ritīgi nostājies, paņem šo vārdu, tu nostājies pretim, ja? Tā kā zobeni paņem, grēks aiziet no tevis. Un te būtu daudz liecības, ja es tagad pajautātu, ja? Ines, tu gribi pateikt liecību? Ne? No labi, citreiz, ja? Tad ir liecības tādas, kas ir, kas vienkārši dara, nu, viņam arī vajag runāt, ja? Ka tu paņem vārdu un tu cīnies. Un tā cīņa visu dzīvi nav tā, ka tur pacīnījies, kaut kas labs notika un viss. Velns nāk un tev atkal grib izdzekt laukā bieži vien kaut kādas lietas. Un tev jāturās pie tā ir. Tev jāturās atkal pie tā vārdi. Es gribu šodien nedaudz pieskatīt arī tām lietām, šim brīnumainām lietām, tad notiek zīmes un brīnumi. Dievs atnāk uz šīs zemes un cilvēkam vienmēr, nu ir tā, ja notiek zīmes un brīnumi, tad Dievs ir, ja? Nu šeit arī šajā rakstē, tad arī bija kaut kur, kad nu, viņš teica, ka zīmes un brīnumi notiek, ka viņš zina šis puisis. Man pazūd tagad. Kaut kur pazūd man. Labi. Ar vienmēr sakot, brīnumi un zīmes. Te nav tā bijis kādreiz, kad tu domā, kāpēc pie manas nenotiek? Man ir bijis šis jautājums, tev nav? Ko tu tāds pareizais? Tas vēsais. Notiek, nenotiek. Man vienalga. Man gan nav vienalga. Es gribu, ka pie manas notiek brīnumi. Drosmīgi jāatzīstās, tā ir. Nu, kurš grib, tagad svarīgi, tu būsi paties vai ne? Tu gribi, lai tev būtu brīnums dzīvē. Saprot, ja tu negribi, tad arī nebūs. Ja tu tici, ka var notiek brīnums, tad arī būs. Bet ja tu domā tā, nu, ko tad es tur, man grūti tagad roku pacelt, ko es cels, lai tā Inesa runā. Gaņamā būs tāpat. Bet šodien jautājums konkrēts tev. Atklāti pasaka. Es vienkārši savā tēvu namā, kā bērns, vai ne? Nu, gribi, pats varbūt, negribi, nu tad nebūs. Jēzus staigā, ja tu netici, ka šeit ir tagad svētais gars, un ka viņš staigā par indām, tad tu pa niekam es atnācu šodien šeit. Viņš staigā par indām šeit, viņš skatās, viņš iet un skatās šeit. Viņa eņģeļi šeit ir, kas ziņo uz debesīm, kā notiek, kas notiek, ar kur cilvēku, kā notiek, kas notiekās. Tu tici tam? Kas tici tam, viss ir iespējams. Ko? Un es gribu parunāt par Danielu. Visi zina par Danielu, ja? Daniels bija tātad puisis, kas ticēja Dievam, un viņš ļoti ticēja Dievam. Dievs dod, ka mūsu dēli izaug par Danieliem tādiem, ja? Tad iznāk šai valstī likums, es nestāstīšu visu tos sīkums, es visu Danielu grāmatu nevaru izstāstīt, es tad ņem un izlasu viņu, ja? Un šīs grāmatas ir interesantas. Nevajag domāt, ka tikai kas gavī šitie žurnāli, kas jauns vai ieva, ļoti interesants, kurš tu noteikti nopēc un ļoti vaktē, un viss raksts tev jāizlasa. Izlasa šos raksts arī, ja? Pa priekšu. Tad, ja atliek laiks, tad palas to ievu, ja? Kāds jauns recepts un kas tur visāds nav. Ko tur lasa cilvēku gudrību tur ir. Šeit ir Dieva gudrība. Ko tu izvēlies? Tev ir laiks lasīt vienu un otru, abas reizē tu nevar lasīt. Un tev arī tikai 24 stundas ir dienā. Un tāpēc izvēlēs, ko tu lasi reizēm. Es tev iesaku palasīt Daniela grāmatu un kādu evaņģēliju. Tad, un te ir moments, kad tur moments, kad aizliedz pilūkt citu dievu, nevienu dievu, neko nedrīkst pilūkt, tikai ķēniņu. Bet tajā valstī dzīvo šis Daniels, un viņš tic šim Izraela dievam, viņš ir no Izraela cilts, un viņš tic tam, bet viņš katru dienu lūdz dievu.
Un viņš to nepārstāv, visu to, ka nedrīkst. Un šis ir tas moments, līdzies, par ko arī Orens šeit runāja, kad ir kaut kāda, varbūt kaut kāda laika, kad būs kaut kas aizliegts un kaut kādas lietas tādas notiksies. Bet tev jāpaliek. Tad mēs lasījām evaņģēliju, kur iesaicis, vai tu paliksi manos vārdos? Vai tu paliksi tajā? Vai tu, teiksim, tikko būs grūtības, tu pametīsi visu? Un teiksi, kur tas Dievs ir? Un šeit Daniels... Viņš, kad desinā, tad, kas tas ir, tas sestā nodaļa, desinājas pāns, viņš, kad Daniels dzirdēja, tad sestā nodaļa Daniela grāmatas, desinājas pāns, kad Daniels dzirdēja, ka ir izsludināts šāds rīkojums, viņš gāja savā namā, kur viņam bija augšistabā pret Jeruzālēmu vēsti un atvērti logi, un kur viņš nometās trīs reizes dienā ceļos un pilūdza un slavēja savu Dievu. Kā viņš to visu laiku kārtīgi bija darījis? Tad istabā ielauzās šie viņam naidīgie vīri un atrada to Dieva lūdzumu un slavējumu. Tad tie gāja pie ķēniņa un tam jautāja, vai tu neizdevi pavēli, ka ik viens, kas 30 dienu laikā, ko lūgtu no kāda Dieva vai cilvēka, ne vienīgi tikai no tevis. Ak, ķēniņ, ir iemetams lauva bedrē. Ķēniņš atbildēja un sacīja, tiešām tas tā ir, un pēc mēdiešu un persiešu likumiem pavēle ir negrozāma. Tad tie sacīja ķēniņam, Daniels, viens no trimdā atvestajiem jūdiem, neievēro ne tevi, ne akķēniņu, ne tevu pavēli, ko tu izdevi. Viņš skaita lūkšanu savam divam trīs reizes dienā. Kad ķēniņš to dzirdēja, viņš visai noskuma un sāka prātot, kā izglābt Danielu. Iedomājies, ķēniņš sāka prātot, kā izglābt Danielu. Pat labvēlī viņa bija pat ķēniņu tajā, nu, tajā viņa... Nu, viņa domās, viņa sirdī bija šī te, nu, viņš labi attiecās pret Danielu, kāpēc? Jo viņš zināja, ka Daniels patiešām ir, viņš ļoti cienīja šo te noteikto vīru, kas nekautrējās par savu ticību. Viņš bija stingrs tajā, viņam nebija kauns, viņš nelocījās katru vēju priekšā. Un viņš nebija uzpērkams, to viņš zināja šis ķēniņš. Un viņš uzticējās tādiem cilvēkiem, otrs cilvēks ir uzticās, ja viņš redz, ka tu esi uzticams pie kādas lietas. Un ķēniņš pat, nu, viņš pat domāja, kā prātoja, kā izglābt Danielu. Un līdz pat saules rietam viņš visādi gudroja. Kā to atsabināt? Nevis, te nav rakstīts, ka Daniels domā, te nav rakstīts, ka viņa draugi domā. Teic, vai, nu, tad atceļam šī pavēle, vai ne, un tad viņi iemet šai bedrē. Lauva bedrē. Un ķēniņš bija paturējis kaut kādus vārdus, ko Daniels jau bija. Viņš ticēja, ka Dievs taču glābs, ka šis Dievs taču glābs viņu. Un viņš saka Danielam, Tad viņš pavēlēja iemest Danielu laubedrē, bet tajā pašā laikā ķēniņš sacīja Danielam. Tavs Dievs, kam tu kalpo bez mitēšanās, tas lai izglābi tevi. Un apkalpotāji atnes, tad viņš tā ticēja, ka pat citi apkārt, kas bija ticēja, ka tas ir varens Dievs. Tāpēc mēs dziedam šo dziesmu, ja? Kā bija dziedi līdz, cik liels ir tavs kungs, ja? Eduard, kā bija tā dziesma vārda? Dziedi līdz. Cik liels ir tavs Dievs, ja? Lai citi redz, cik liels ir tavs Dievs, ja? Tad te atkal, vai tu dziedi? Ja tu dziedi, tad dziedi kārtīgi. Ja tu lūdzi arī pa īstam, ja? Un te viņš saka, un apkalpotie atnēs sakmanu, un tu uzlika bedrē virsū, un ķēniņš aizzīmogoja ar savu gredzenu un ar savu augstāko ierēdņu zīmogu, lai nekāda neparedzēta iejaukšanās par labu Danielam nevarētu notikt. Dažkārt ar mums notiek kaut kādas lietas, kad tā patās, ka šis neredzīgais puisis bija, lai Dievs pagodinātos mūsos. Dažkārt ar mums notiks kaut kas tāds, kas citiem cels ticību. Mēs paši iziesim caur kaut kādām ciešanām. Ja tu nepalādies vaļā Dieva vārdu, tu izies tam cauri. Bet citiem tas būs tāds rāviens uz augšu ticībā.
Tad ķēniņš gāja savā pilī un gavēja cauri nakti. Zini, ko es tur ir pateikt? No šīm te divām lietām, ka ķēniņam noskuma, ka viņš prātoja, kā viņu izglābt, un, bet viņš nevarēja neko izdarīt. Un, bet viņš, ko viņš dara? Viņš gavē. Tas nozīmē, ka viņš jau bija sācis ticēt šim Izraēla dievam, saprot arī. Viņš gavē, par ko? Viņš kam lūdza? Viņš, tā ir lūkšanas, viens no lūkšanas veidiem, nu tādiem cīņu veidiem, gavēt. Kā tuvoties dievam? Tas nozīmē gavēt. Es tuvojos dievam, lai es dzirdētu no viņa kaut ko labāk, kaut ko, nu, kaut kādu gudrību dzirdēt. Bet viņš gavē, viņš gāja savā pilnumā galvē, gavē cauri nakti un nelika arī pasaukt kādu no savām sievām. Un tomēr viņš nevarēja nemaz gulēt. Viņš piecēlas un gāja steigšus uz lauvu bedri. Pienācis bedres tumā, viņš sauca noskumu. Kaut kādām ir, ka mēs paši esam slimi vai kāds cits, vai kaut kāda problēma notiek, un tu nezin, kā viņu izcināt. Un tev ir ticība un neticība sajaukt kopā. Daniel, tu dzīvā Dieva kalps. Sabiet, kā viņš domāja par Danielu? Viņš no sirds to teica. Vai tavs Dievs, kuram tu bez mitēšanās kalpo, tevi ir izglābis no lauvām? Viņš ticēja visu nakti, viņš negulēja, viņš ticēja, viņš gavēja, viņš attiecās no savām mīļotajām sievietēm, viņš no visu attiecās, ka... savā rīcībā pret ķēniņu, es neesmu atļāvies sev nekā ļauna. Tad ķēniņš kļuva ļoti priecīgs un pavēlē Danielu izvilkt no lauku bedres. Izrādījās, ka viņam nebija nemazākā ievainojuma, jo viņš bija pilnīgi uzticējis savam dievam. Tad ķēniņš pavēlēja atvest tos vīrus, kas bija apsūdzējuši Danielu, un tos iemeta lauku bedrē un tā tālāk. Viss mainās. Otrādi, jā? Ja? Bet dzīvē mums var būt šādi kaut kādi notikumi, un tie ir svarīgi, lai tev būtu vispār dievvārds, pie ko pieķerties. Es ticu, ka Daniels, es tagad nemeklēšu tur rakstīvēt savu kaut kādu tur paralēlās, ja? Bet te viņš saka, ka eņģeli, viņš atsūtīs savu eņģeli. Viņš sūtīs savu eņģeli, mēs zinām, ka mums katrs, kas piedzimst no augšienes, katram bērnam Dievs pieliek klāt eņģeli. Mums ir eņģeli, tu tici tam, ka tev ir savs eņģels, kas tev kalpo, kalpotājs eņģels. Viņš kalpo ar tevi kopā, kad tu kalpo. Dievam, jautājums, vai tu kalpo? Vai tu gribi kalpot? Kā tu kalpo? Ja? Un viņš saka, divas lietas, ja? Dievs zināja, kad viņš ir nevainīgs. Kāds nevainīgs? Viņš ir nevainīgs Dievu priekšā. Kādā veidā? Viņš bez mitēšanās lūdz vienalga. Vienalga, ko pasautiec. Viņš bez mitēšanās lūdz vienalga. Viņš neklausīja pasaules likumam šajās attiecībās ar Dievu. Tas ir tagad, teiksim, man ir bijuši cilvēki, kas saka, a man vīrs neļauj lūgt. Kā var tev aizliegt lūgt? Tu tas pat nav iespējams, tas notiek iekšienē. Tas tavā sirdī, kā var tev aizliegt lūgt? Tev var aizliegt lūgt, tev varbūt var aizliegt iet uz dievnamu. Bet arī cilvēks, tā patās, kā nu, ja tas attiecas uz sievietēm, kā sievietes, pat ja viņām neļauj iet uz kaut kādu veikalu vai kaut kādu lietu, ko viņas ļoti grib, viņas māk visādīgi tur iztaisīties un izdomāt, mēs esam tik viltīgs un tik gudrs. Vai ne, sievas? Mēs tomēr dabūsim gatavu, ko mēs gribam. Pareizi. Agro vēl, bet mēs dabūsim gatavu. Tas jāatzīstās. Nu, vīri jau nav nemaz. Nedomāt, jūs tik baigi pareizi. Jums jau var tāpat tās visās lietas. Mums vienkārši tās sievietes labāk pazīst. Bet vīriem arī savas lietas, kas viņi... Mēs esam gudri radīti, saproties. Ja? Jautājums, kāda ir motivācija? Jautājums, kas ir tavā dzīvē prioritāte? Un šis te Daniels, viņš dzirdēja, ka nedrīkst, bet viņš to ir visu, ko man šajā pasaulē likumu var aizliegt, bet ne manu Dievu pielūgt. Un pat, ja mani sodīs par to, Dievs man izglābs. Kāpēc? Jo man ir izvēle. Vai nu es būšu vainīgs Dievu priekšā? Un cilvēki vienmēr atradīs vēl kaut kāds vainas pie manis. Vai nu cilvēki man notiesās, bet Dievu priekšā es būšu nevainīgs. Būšu nevainīgs. Jā? Amen.
Te ir jānoturās līdz beigām pie savu Dievu. Arī tajos momentos, kad tev liekas, ka viņš tev ir atstājis, tu domā, kad viņš bija tik vienkārši, viņa bija tik vienkārši, viņš tādu prieku devās uz lauvu bedri. Viņš cerēja, viņš lūdza, tāpat, ja tas ķēniņš lūdza, tad ne jau tas Daniels nelūdza. Bet, protams, ja viņš trīs reizes dienā lūdza regulāri, viņa bija trīs dienā šīs tikšanās ar Dievu, viņš daudz zināja, nu, arī par šīm te Dieva raksturu, viņš zināja, viņš pazina Dievu, un jā, iespējams, ka tā ticība bija arī apēdusi, kā saka, aprījusi to baiļu garu. Es pieļauju, ka tā bija. Ja mums ir bailes, es laiku bailes, es laiku bailes. Un bailes apēd ticība. Dievs grib darīt brīnums pie mums, bet mums ir jāpaliek tajā, ka mēs ticam, ka viņš dara šos brīnums, saproti? Arī tad, kad tev ir ļoti grūti un kad tev liekas nekas vairs nepalīdz. Un tad ir jautājums, ko tev saka šai pasaulē, ko tev saka cilvēki un ko tev saka Dieva vārds. Vai tu vispār viņas meklējis? Šī ir īpaša upe šodien, svētdiena. Mums ir daudz jaunā paudze, ir tāds sadalīts nedēļas, mēnesis pa upēm. Jo Dievam apskalot četras upes, tā ir, nu, Dievādā teikts. Un šī viena upe ir ģimenes upe, kam mēs jau pagāju. Un finanšu upe arī pagāja, un tagad ir brīnuma upe. Jo cilvēkam vajag visu šīs lietas, viņam vajag ļoti nopietni domāt par ģimeni, par gan par dievišķo ģimeni, gan par savu ģimeni. Viņam ļoti nopietni jādomā par to, kā stāvēt Dievu priekšā ar šīm te kaut kādām, nu, finanšu vajadzībām arī, vai, nu kā mēs sakam, svētību vajadzībām, vai kā, nu, tu dzīvot savam vajadzībām. Un ļoti nopietni jādomā tajā reizē pirmā kārtā atkal par Dievu vajadzībām. Un jo tad, ja tu piepildīsi viņa vārdu, viņš pat tev parūpēsies. Un atkal šī upe, šī diena ir ļoti īpaša to, ka mēs domājam par to, ka mēs neaizmirstam, ka mūsu Dievs ir Dievs, kas dara brīnums. Lai mēs to neaizmirstam. Lai mēs nekļūstam par sausiem grāmatu tārpiem, saprot, ja? Ka mēs gaidām, ka viņš manā dzīvē palīdzēs un pat ja šai bedrē iekļūšu, pat ja tas tā būs, pat ja tur man, teiksim, tur ir nedzirdīgs bērns pie tiem, vai kaut kas ņem kaiši, vai, teiksim, man pasaka, tev ir diagnoze un tu nekā vairs nebūs. Nezaudē cerību nekad, ja tev ir varnais Izraela, Dievs ir tavā sirdī. Nezaudē cerību. Pat ja tev nezin, kas ir iedots, pat ja nezin, kādas tur grupas ir iedots un tev ir pateiks, tu nekad necelsies, nekad nebūs nekā. Dievs atsūtīs savu eņģeli. Mans vīrs patreiz sēž otrā rindā. Jā, viņš ir slims, viņam pirmā grupa, bet man jau teica, ka viņš nomirs divas vai trīs reizes pagājušajā gadu rudenī. Un man teica, ka laicīgi sagatavo jau, meklē jau sodstam, tam, nu, tam, kā nu sauc to, pansionātā vietu, jo viņš necelsies, viņš pats sev nevarēs apkopt. Vilmiņa atcerās, Vilmiņa bija klāt, Vilma zina, Vilmiņa gāja barot. Viņš pats nevarēja paēst. Neko nevarēja pats. Un man teica, ka tas nav iespējams. Bet saprat, ka tu lūdzi Dievu, un ka kad Dievs ar tevi runā, un tu runā ar Dievu. Tur tās ir īpašas lietas. Un bieži vien arī no tevs ir, no tavs, tāpatās, ka šeit šī ķēniņa ticība blakām bija vajadzīga šim vīram. Ļoti bija vajadzīga. Tāpat manām vīrām blakus bija vajadzīga mana ticība. Nu kā, viņš vispār insults, ko tu neko nesaprotu, es tagad nemaņā. Un, bet es saku, Dievs, kā tas tagad būs? Nu, varbūt mums nebija, kā saka, varbūt, varētu teikt arī, ka varbūt, ka manai dzīvei, varbūt pat šis, pat, ja tas būtu viņas pēdējās dienas bijuši, iespējams, ka tas būtu pat varbūt tā kā atvieglums manai dzīvei, varētu tā teikt. Bet manim atnāca Dievs un teica, ka es lūdzu par viņu. Un Dievs teica, Ines, šoreiz viss ir tavās rokās. Viņš savā dzīvē ir daudz, ko viņam dots ir bijis laiks mēģināt. Viņam ir dota bijuši daudz dažādas iespējas. Viņam ir bijis ir viss tāds iespējas mainīt savu dzīvi. Viņš to nedarīja. Kāpēc nedarīja? Tā viņa darīšana. Viņš nedarīja. Tagad es jautāju tev. Vai tu vēl joprojām esi gatavs nes šo krustu? Vai tu var šodien pateikt nē? Un es tev atsubināšu. Es dzirdēju to, mīļa. Tu var arī pateikt, es esmu nogurus. Viņš būs debesīs. Tu vari nemocīties vairāk. Un es paskatījos uz viņu. Zini, tādi laiki ir, Dievs dod tāds moments, kad viņš tev izdzēš laukā to slikto laiku, un tu atceries to labo, kā es arī teicu šai Irmai, lai viņa
aizmirst visu, kas ir bijis, un atcerās to labo visu. Un pēkšņi man priekšā nāk tās labās dienas. Un es skatos uz viņu, es saku, nē, Dievs, dod viņam vēl vienu iespēju. Un, ja vajadzēs nes šo krustu, es nesīšu. Un zini, kas notika? Tu man pēc tam izstāstīji. Dežūrē, pēkšņi eņģeles parādās tur, kādā veidā. Dežūrē atnāk dr. Prinča sieva Elita. Un viņa pēc uzvārda, nu, pazīst, ka tas mans vīrs. Un ne jau tikai tāpēc, ka vīrs, bet viņa zina, ka mēs esam ticīgi, viņa zina, ka mēs lūdzam. Viņa arī droši vien saprat, ka viņa nav tā patās tur gadījusies. Tajā dienā lielākajā krīzes momentā viņš tajā dienā it kā, nu, var teikt, mira. Un viņa panāca to, jo tur bija daudz lēmumu kādu doktoriem. Man pēc tam izstāstīja. Nu, dzērājis bijis. Nekas no viņa tur nav. Ko pa viņa te cīnīties? Ja? Doktoriem nonivilējās arī tā attieksme pret cilvēku. Bet parādās Elita. Viņa neliekas mierā. Nē, viņu vajag uz reanimāciju. Nē, viņu vajag uz reanimāciju. Un es skatos, man vīri ved projām. Ved uz reanimāciju. Man pasaka, tu te vismaz kādu nedēļu, nu, tu te klāt netiksi viņam, tik kaut kādu vienreiz, ja tik var atnākt tā bišķīt un viss. Bet tieši tajā dienā, kad viņi liek reanimācija, tā ir ceturtdiena, un piekdiena sākas Rīgā konference. Un es sapratu, ka man ir obligāti jābūt no A līdz Z konference, ka man ir jānes upuri, ka man ir jālūdz, ka man iet pie Dieva vīriem, man iedod upuri kaut kādi, lai Dievs skatās uz šo situāciju, viņš redz, ka es to patiešām gribu, man ir jāparāda, ka es to gribu. Tagad ir mans laiks, viņš neko nevar. Un zināt, Dievs darīja brīnumu. Dievs darīja brīnumu, viņš palika dzīves. Un redzat, viņš, kā saka, ne viņš guļ uz guls, ne viņš tur, nu, nav varbūt perfekts viss. Dievs arī atkal zina, kādu laiku tas būs. Tagad es jums varu pateikt, es varēju no tā atteikties. Un zināt, no ko es būtu atteikusies? Ir brīnumi un ir kaut kādas situācijās. Ar situācijām Dievs runā. Un tur ir ļoti uzmanīgi, ka tev kaut kas sanāk tāds. Ie jadusā. Nomierinies, vai viss šit nos. Centies izmēr to darīt. Ar laiku tu iemācīsies to labāk. Nu, ir brīži, ka tu nevar arī tāds pavisam sitienu kaut kādu mēdz būt. Bet ir arī, ka tu tomēr vari. Bet tas bija mans laiks. Man bija jāparāda. Šitie attieksmi. Un tāpat arī tev. Arī tavā dzīvē kaut kādas lietas, kaut kāda laika tev jāparāda savu attieksme, vai tu gribi vai nē. Un es tev pateikšu, es būtu atteikusies, es varēju pateikt, ah, es nogurus Dievs, nu viņš arī tur tā, nezinu, kas tur ir. Nu, es vairs neesmu gatavā nesu šos krustu. Un, principā, es tikai vēlāk pēc tam, tajā brīdī man tas nemaz nebija, man vēlāk pēc tās konferences vai konferences pēdējā dienā man Dievs atgādināja. Man Dievs atgādināja. Viņš man kādreiz bija runājis, daudz gadus atpakaļ, kad es prasīju Dievs, kas es esmu garīgajā pasaulē? Ko tu gribi, lai mana dzīve atnes uz šo zemi? Tu esi, kad es prasīju tās ar Dievam? Ko tu gribi, lai caur mani tu var izdarīt? Es nezinu, man ir daudz bijušas, man ir bails, ka kaut ko neizdaru to, kas man bija jādara un es neizdaru. Un es bieži domāju, es liek uz Dievs, kas man jādara ir? Kas man jādara ir? Un tad, zini, tavs lūkšanas mainīsies. Tu nebūs tikai, man vajag. Tu liekas, kas man jādara ir? Un man Dievs toreiz teica, man bija rakstvieta, es biju tikko kristiet kļuvusi. Un Dievs runāja savu rakstvietu, Jesai, tas ir Lūkas 4:18, bet tā ir Jesais rakstvieta. Un es saprotu, ka tas ir evaņģēlijas, ka tas ir kaut kādas, nu, lietas, evaņģēlijas sludināšana vai kaut kas tāds. Bet man bija noteikti kaut kādi principi vēl, kaut kādi ceļazīmes Dievs noliek, kad tas notiks. Un tu zini, cik ilgi es esmu kopš tā laika pagājis, kad man šī lūkšana bija un kad Dievs man atbildēja. Un ka viņš man pateica, ka man būs zīmes. Un viena zīme bija tāda, jo nenotika gadu, nenotika divus, nenotika trīs, nekas tāds īpašs. Visu laiku viens un tas pats notiek. Es tur kaut kāds, tur, jā, es tur cilvēks, tur vedu pie Dieva varbūt, bet es tur stiep benzīna kanas, tīro slotām, telpas, tīro tualetes, palīdz, visu, kur palīdz, es palīdzu. Nekas īpašs nenotiek. Tāds. Un es Dievs saka, kas palietu? Un Dievs saka,
Kāda zīme? Saka, Dievs, parāda man zīmi. Nu, lai es tā kā zinātu, kad. Un Dievs man saka, tad, kad tu būsi kopā ar savu vīru, kopā tu būsi, nu, tā kā draudzē, tā kā kaut kā kopā tu būsi. Jo viņš kā, viņš it kā bija, bet tajā pašā laikā viņš tā kā, nu, viņš gāja atpakaļ grēkā. Viņš nemeklē Dievu vārdu tā, kā vajag, un nebija tas. Un es pieņēmu lēmumu savus dēlus izaudzināt savādāk. Un es negāju līdzi viņam tur. Es arī nebija tā, kas stāvēja mājās. Tāpēc, ka vīrs nenāk uz draudzi. Tad nebūtu ne viņš, ne es šodien, ne man dēli. Neviens nebūtu. Mēs visi, mēs abi divi būtu nodzērušies. Ot tā būtu. Ar pību zobos. Tā būtu bijis. Un tāpēc šīs te stulbās runas, kad tikai es par daudz nekalpoju, kad tikai es par daudz neesmu dievnamā. Skaties, tad tu būsi kaut kur citur par daudz. Es tev varu pateikt. Tā ir. Kalpošana, tas nozīmē, ka tev kopā eņģeļi un tev kopā Jēzus ir blakam, jo viņš kalpo cilvēkiem. Viņš neatstāja cilvēkus. Mums ir par grūti citiem kalpot, tas gan. Un otra lieta, ko viņš man, Dievs man runāja, bet to gan es nesapratu, rakstvieta bija tāda. Ka tas būs tad, kad sieva aptecēs vīru. Es domāju, es taču mājās neatstāju, nu, es centos vienmēr darīt visko, bet, nu, nu visādi jau tur gadījās brīžiem, bet, nu, man Edvard, es centos pareizi, ko? Kur teiks dās? Jā, centos, nu. Nu, viņš redzēja, kā tur bija mājās. Un, un tagad, kad paiet šie gadi, un tikai pēc tam, kad es esmu teikusi Dievām, kad es nesīšu vēl to krustu, ja? Un kad viņam iedod pirmo grupu un iedod apgādnieka šos te 100 latus, un ka es viņus pirmoreiz saņēmu, un ka man aizgāja līdz manīm, ka es apteku vīru reāli, statusā, saprot? Un tikai tagad 24 gadi ir pagājuši, rudenī būs 24 gadi. Divam reizēm nav tāda ātra un liela soļa, saprot, ja? Bet pa to laiku es esmu izmainījusies, ir daudz, kas dzīvē izmainījies, ja? Un faktiski var teikt, tajos brīžos, kad es saņēmu, nu, šo vārdu, es nezināju, ka es, ka uz manas kaut kāds, Dievs man izmantos, lai lūk kaut kā tādu namu, tādu Ventspili atjaunotu ar vienkārši ar nereālām iespējām, ka kaut kādiem cilvēkiem es jums kalpošu, ka es jūs satikšu savā dzīvē, es nezināju to, ja? Bet ir dažādas interesantas lietas, Dievs dar brīnums mūsu dzīvē. Viņš ir brīnumains Dievs, un viņš ir atnācis pie brīnumainiem cilvēkiem. Mēs esam brīnišķīgi cilvēki. Bet mums ir viena lieta, jāturās pie viņa. Jāturās pie viņa Dieva vārda. Un pat, ja tev ir grūti, pat, ja tev nezin, kas ir, turies pie viņa Jēzus vārda. Tev ir vajadzīgs brīnums. Ir vajadzīgs. Drošāk, neaizmiedz. Tu klausies pa mani, un tu domā, ka tur pagulēt, ja? Man atklāts ir aptecēt vīru, ar to pagulēt. Nu, gan ir labi, ne? Ha. Padomā tagad, kas tev ir vajadzīgs dzīvē. Padomā tagad. Es gribētu, lai kāds tev paņem gitāru, sarobā, sītā, pēkā, šī sītī. Tagad padomā. Aiztais savas acis un padomā, ko tev vajag šodien. Pirmkārt, otrkārt un treškārt. Trīs lietas. Kas ir pirmais, ko tev vajag? Kas ir otrais? Un kas ir trešais? Ko tu gribētu, ja Dievs šeit stāvēt? Un tu viņam prasīt. Sarbūt, es toreiz tajā konferencija, kad es braucu lūgt viņu, tas nebija tā, ka es tā, nu, bišķi palūkšos. Tas nebija palūkties. Tas bija vairāk nekā palūkties. Ja? Es nesu gan lūkšanas, gan upurs vienam, otram. Bija laiksies īsti nevarēt saprast, caur ko Dievs runās, ja? Un beigās man, Dmitrijs Makārenko, viņš man pateica, viņš saka, Inese, tev ir jānoliek viss nost, tev ir jāizmirst, kas notiek Ventspilī, tev ir jāizmirst, kas notiek ar tavu vīru, tev ir jāizmirst ar to, ka vispār, ko tu dari un kas ir, tev ir tagad, būs slavēšana, ej iekšā, un aizmirst visu un slavē viņu. Un tajā brīdī, kad tu būsi lielā slavā, kad tu jutīsi, kad tu vairs nedomā par šīm lietām, kad tu domā, ka tu, tev ir jāpieslēdzas tam, ko tu dzied, šai slavai, un tanī brīdī tev vajag pateikt, es ticu, ka mans vīrs būs dziedināts, tāpēc, ka Dievs tā grib. Mans vīrs ir dziedināts un sāc līksmot par to. Un es tā darīju. Es tā darīju. Tev ir jāatstāja raizes, tev ir jāatstāja šīs šaubas un jāsāk līksmot. Un pielūksme tā ir ārkārtīgi spēcīga lieta. Jo tad, kad ir pielūksme, tad, kad tu
pielūdz Dievu un tu arī slavē viņu, tad viņš ir šeit. Tāpēc tagad padomā, vispirms mēs padomāsim. Mēs liksim Dievu priekšā. Viņš zina tavas domas. Viņš lasa tavas domas. Sorobu sīdābē, ka šis ir citā pasitīja. Es tev lūdzu svētais gars Jēzus vārdā. Pie pie katra viena roba sotopo šis ir tī. Lasa šis sirdis ar roba sotopo, kas ir tī. Šādābē, ka citā pasitīja, to pasitīja. Šajā brīnumēnās upes, šīs brīnumēnās upes, kungs svētdienā, Jēzus vārdā, lasa katru sirdi. Kungs, mēs tev pateicamies, ka tu mūs esi savēc šeit kopā. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu esi mūs atradis. Un tu mūs pēc, tikai pēc tavas ziņas mēs esam satikušies. Mēs esam sastapuši Jēzu tikai tāpēc, ka tu mūs esi meklējis. Bez tavas ziņas nekas nenotiek. Es ticu tam. Un tāpēc, Tēvs, mēs šeit nāk tavā priekšā, ka tev bērni. Esam tavs vārds turējuši, un mēs esam grēkojuši, bet kungs no šīs dienas. Mēs gribam soli pa solim, mēs gribam atkal un atkal iet citus savus ceļus. Un Jēzus Kristu vārdā mēs tev lūdzam, palīdzi mums, palīdzi mūsu dzīvēs. Jēzus vārdā, bet tai pašā laikā mēs tev lūdzam, Jēzus vārdā, pieņem mani kā dzīvu upuru. Dari ar manu dzīvi kaut ko. Jēzus vārdā palīdzi man kalpot. Kalpot bez nosacījumiem, bez bailēm kalpot tev, Jēzus vārdā. Bez bailēm tev kalpot, bez bailēm tev kalpot. Tās es ticu tam vārdam, ka tu mūsu vajadzības apmierināsi. Es tev pateicos, ja mēs dzīsimies vispirms pēc debesu valstības. Man cīties pēc šīs debesu valstības, lai manas lietas man nebūtu pa priekšu, kungs, bet tavējās. Jēzus vārdā, kungs, manā dzīvē ir daudz dažādas lietas, ko man vajag risinājumu. Es lieku tavā priekšā pirmkārt vienu lietu, šo pirmo lietu, Jēzus vārdā. Es lieku tavā priekšā, aiztais savus acis, saka, Dievs, es lieku tavā priekšā šo pašu svarīgāko. Jēzus vārdā, man vajag tam risinājumu. Kungs, un es gaidu no tevis. Gaidu no tevis, kungs, tavas atbildes. Svētais, jūs runā uz mani caur tavu vārdu. Runā caur Bībeli, Jēzus vārdā. Kad es to lasīšu, kungs, kad es klausīšos vārdu, kad es klausīšos dievkalpojums, kad es lasīšu kaut kādas grāmatas, kungs, šīs garīgās attīstības grāmatas, kaut kādas es lasīšu, kungs, kur aprunās tiek tavas vārdu, kur runā par tavu vārdu, kur skaidro tavu vārdu, kungs, lai runā caur mani, uz mani, runā uz mani, runā uz mani caur brāļiem un māsām. Kungs, es meklēšu tavu vārdu, es meklēšu tavu atbildi visur, gan video ierakstos, gan praidījumos, gan kristīgās kādās pārēdēs. Es meklēšu tavu vārdu, es meklēšu tavu atbildi, kungs, uz šiem jautājumiem, ko šodien liek tavā priekšā. Es gribu dzirdēt tev. Es gribu dzirdēt tev un es gribu atbildes saņemt Jēzus vārdā. Kungs, es nolieku Jēzus Kristus vārdā visu savu lepnību, visu savu augstprātību Jēzus Kristus vārdā. Kungs, un piedod, ka mēs bieži gribam, kungs, pēc sava prāta, kungs, pēc sava prāta darīt. Kungs, ka mēs esam gudrāki par to, ko tu esi nolicis. Ka mēs esam gudrāki, kungs, ka mēs nepieņemam tavus sūtņus. Ka mēs nepieņemam tavus sūtņus. Ka mēs paši gribam iet un darīt darbus, būtam neizsūtīti. Jēzus Kristus vārdā. Jēzus vārdā rosīdābēkā šī sīja. Sīdobokos sorobo šā satāja. Sīron dododobo sīdābēkā šā satāja lorobo sīja. Sīron dobo sādābēkā šā tā pasitītā pasitīja. Mēs liekam tavā priekšā savas dzīves, vēl un vēl. Mēs liekam tavā priekšā savas dzīves. Mēs liekam tavā priekšā savas dzīves. Kungs, robo sādābēkā šī tīja lorobo sīja. Kungs, mēs liekam šīs lietas tavā priekšā. Kungs, jā, mēs plānojam, jo tavs vārds saka, lai mēs plānojam, lai mēs daram, lai mēs domājam. Kungs, bet lai notiek pēc tava prāta. Lai notiek pēc tava prāta. Un ja notiks pēc tava prāta, kungs, es apsolos nedusmoties. Es apsolos pieņemt to, kā tavu mācību. Es apsolos pieņemt to, kā tavas sarunas ar mani caur šiem notikumiem. Jēzus vārdā, kungs, es gribu šo pārdabisko Dievu savā vienkāršajā dzīvē. Kungs, sajust manīt. Es gribu iet šos soļus, kungs, šos ticības soļus. Kungs, es gribu šos soļus iet ar tevi kopā. Es gribu, Jēzu, ka tu esi mans ceļš. Es gribu, ka tu esi mans ceļš. Tu, kas ved uz debesīm, tu, kas mani ved pa solim. Es tev pateicos, Tēvs, ka tu man esi debes Jēzu Kristu. Es tev pateicos par šīm svētajiem asarīm, kungs, ar šīs asaris nomazgā manu sirdi. Lai nomazgā manu sirdi, kungs, lai nomazgā manu sirdi, kungs, ka es tev meklēju un tomēr vairs negrēkoju. Lai es meklēju tevi, kungs, ar patiesu sirdi. Lai nav viltības manā sirdī, lai nav
melu manā sirdī, Jēzus vārdā. Kungs, rabo sida baka šī sija, labā satāja, tu esi gaisma. Tu esi gaisma, Jēzu, izgaisma mani. Izgaisma manu sirdi, izgaisma manu dzīvi. Jēzus Kristus vārdā, o Tevs, dod man gribu dzīvot citādāk. Dod man gribu saņemties un dzīvot citādāk, jo es visu varu tajā spēkā, kas mani dara stipri, tie nav tikai vārdi. Horaba šada baka si tija, lorabo sada baka šija, eran daba sada baka satāja. Ora basta do bosita da basha saya. Siron do bosita bakashi siti da basiti. Siron da basa taya. Ora da basita da bakashi siti. Shi do basa da bakasa taya loro basota posia. Siron da basa da bakasha sataya robos kas runā mēles, runājot mēles, basota bosi siti. Lai jūsu prāts ir tukšs un tad varēs Dievs runāt jūsu prātā, pa priekšā būt tukšam prātam. Siron do bosita da bakasa taya. Siron do bosita bakasha taya loro bosota positi da bakasa tiya. Siron do bosada bakasha sataya loro bosota posatai. Siron do bosita bakasha tiya svētais gaspanya mūsu prāt. Bosada bakasa tiya bakasha sataya. Elo bosoron do bosoda bakosita da basia. Eran da bakasa taya loro bosoda boshi da basitiya loro bosia. Eran do bosoda bakosita positi da basitiya. Sai, eu estava pescando. Vēlos būt sajust tavu pieskārienu un just, kā tu čuksti. Projām iet, neļauj man. Vēlos palikt tavā klātbūtnē un just, kā tu pieskāries, jo tu mani pārveido, jo tu mani atjauno, jo tu mani pārveido. Atjauno tuvāk tev vēlos būt sajust tavu pieskārienu just kā tu čuksti projām iet neļauj man vēlos palikt tavā klātbūtnē Un just, kā tu pieskāries, tuvāk tev vēlos būt. Sajust tavu pieskārienu, un just, kā tu čuksti. Kungs, jā, gribu jūs. Projām iet, neļauj man. Ak, Dievs, neļauj. Vēlos palikt tavā klātbūtnē. Un jūs, kā tu pieskāries, jo tu mani pārveido, jo tu mani atjauno, jo tu mani pārveido, jo tu Mani atjauno, jo tu mani pārveido, jo tu mani atjauno, jo tu mani pārveido, jo tu
Mani atjaunoju tu. Atjauno prātu. Atjauno mūsu dzīves, Jēzus. Mani pārveido. Pārveido, lai tu. Tavs vārds, lai pārveido mani. Mani atjaunoju tu. Mani pārveido, jo tu. Mani atjauno, jo tu. Mani pārveido, jo tu. Mani atjauno, jo tu. Vēlos būt sajust tavu pieskārienu un just, kā tu čuksti projām iet, neļauj man. Vēlos palikt tavā klātbūtnē un just, kā tu pieskārienas. Tuvāk Tev vēlos būt, Jēzu, sajust Tavu pieskārienu un just, kā Tu čuksti. Projām iet, neļauj man, vēlos palikt Tavā klātbūtnē un just, kā tu pieskāries, jo tu un mani pārveido, jo tu mani atjauno, jo tu mani pārveido, jo tu mani atjauno. Sajust Tavu pieskārienu un jūs, kā Tu čuksti. O, mani Dievs! O, mani Dievs! Neļauj man, vēlos palikt Tavā klātbūtnē un jūs, kā Tu pieskāries. Tuvāk Tev vēlos būt. Sajust Tavu pieskārienu un jūs, kā Tu čuksti. Projām iet, neļauj man, vēlos palikt Tavā klātbūtnē un jūs, kā Tu pieskāries, jo Tu mani pārveido, jo Tu Mani atjaunoja,
jo tu mani pārveido, jo tu tikai tu mani atjauno, jo tu mani pārveido, jo tu mani atjauno, jo tu, Jēzu, mani pārveido, jo tu mani atjauno, jo tu mani pārveido, jo tu mani atjauno. Jo tu gribi redzēt mani sev blakus, tu mani pārveido. Mani pārveido, jo tu. Es gribu būt tev blakus, kungs. Pārveido. Mani atjauno. Es gribu redzēt savu dzīvi savādāk. Jo tu. Māci man pieskarties tavām drēbju vīlēm. Māci man pieskarties tavām drēbju vīlēm. Dari man neatlaidīgi šajā ceļā. Palīdzi man izlausties cauri savām prāta biezokļiem, lai pieskartos tavām drēbju vīlēm, kungs. Jēzu, šī darāsījā, mani atjauno, jo tikai, tikai tu. Mani pārveido, jo tu, Jēzu, mani atjauno. Lai tava uguns par mani krīt, un šīstī mani sirdi, kungs, vēlos būt tavā tūmā, tev tuvāk atrasties. Vēlos būt tuvāk tev, sajust tavu pieskārienu un tavu balsi dzirdēt, kungs, vēlos būt, kur tavs svētais gars līdz, kur tava spēka uz, kur tavs svētais gars izlīst, kungs, vēlos būt tev tuvāk, Jēzu. No tevis dzīvā ūdens traumas plūst, no tevis dzīvā ūdens traumas plūst, jo tikai tu spēj mani pārveidot un mīlēt, spēj man jaunu dzīvi dot, spēj visu vēl grauto atjaunot. Jēzu, Jēzu, tikai tu spēj atjaunot. Lai mēs varētu piepildīt to, kam tu esi aicinājis, kam tu esi gatavojis mūs izredzējis. Tu ar tevi es vēlos, Jēzu, būt. Es vēlos tuvāk tev būt. Tavai drēbju vīlei pieskārties, lai spēks. Lai spēks, kas ir no tevis nākums, lai spēks no debesīm, spēj mani mainīt, kungs, lai tavas rokas mīlošās satver mani, kungs, lai visu dziedinu, lai tās atjauno šī darabā sīdini vārābu sīkā tārābā darabā šījā. Pūri vārābā sūku tējā, mēs padodamies Tev, kungs. Mēs atdodam Tev. Lai Tevis ir vairāk mūsos un mūsu paliek mazāk.
Kiri balara bo shikandere balara bo sikatea.